Ja bārīt mūs sēšanas tūkst nesam, negalot, ka mirāža jūras jūras vietas. Ko tu par to nezīmi? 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 Visas durvis bez rokturēm un gadalēks vilkurēts. Es vairs neprotu pat runāt, mutas vietā pūrnojošu pušums. Vakar zvanīja māte, teica, Gruzijā plūsoties plūsums. Ieņēmis vairākas pilsētas, lēnām tuvojas Tbilisī. Plūsums, kurā kādreiz mēs sastīksim visi. Thank you.
Somijā pie šitās dziesmas jau cilvēki lauz galvas, principā. Es esmu Nu jā, protams, protams, tie jau tādi vēsi. Jā, mēs bijām, nu, ja jau pieminēja to Somiju, tad jau viss karājās pusē. Jā, viss īmējās. Mēs bijām Somijā ar vienu koncertu un tad arī vienu muzikālu izrādi, kuru ģirtam, kas sēž pie citam instrumentiem. Galvenā loma. Drīz varēs redzēt arī Latvijā, īstenībā. Vai jau tam mūsu websaitā. Prasnulsa, jā. Josipa Brodska dzejolis. Я же так тебе